Savus jautājumus autorei Kristīnai Sabaļauskaitei, kura šobrīd Lietuvā jau ir reāla zvaigzne. Lietuvieši saka, ka viņi patiešām ir ilgojušies un vēlējušies, lai viņiem rastos tādu rakstniece. Labdien visiem! Jeigu jūs leistat, tai aš gal kalbėsiu sėdėdama, nes manau taip jaukiau ir visą laiką labai noriu su savo skaitytojais būti kameriškoje aplinko jaukioj. Ja jums nav iebildumies, ar jums runāšu sēdus, jo pateikam ar saviem lasītājiem būt mājīgā vidē. Un sēdus, tas būs mājīgāk. Noru pateikot poniju Vija Kilblokai už tokį išsamu pristatymą, iš kurio mažai kas supratau. Gribu teikt paldies Kilblokas kundzei par tik jauku priekšā stādīšanu, gan atzīstos, ka es maz no tiem vārdiem, ko sapratu. Ir labai džiaugiuosi, kad šiandien galiu pasidalinti su jumis Silvarelu. Un man ir liels prieks, ka šodien varu Silvarēram dalīties ar jums. Labdien visiem klātesošajiem, es ceru, ka mani var dzirdēt labi. Un mēs turpinām apgādes zvaigznes ABC tematisko pasākumu virkni. Un tagad no vēsturiskā romāna līkločiem mēs pāriesim fantastiskajās un nereālajās dimensijās. Un šī pasākuma nosaukums ir fantāzijas žanrs dzīves redzamās realitātes robežām. Es lūkšu, piemēram, Lauru pirmo piecelties un paskatīties uz jums, lai jūs redzētu, ka tā ir mūsu autora Laura Dreiža, divu romānu autora. Paldies par aplausiem, pierpelnīti. Un Linda Nemiera, mūsu autore. Aplausi ir nemazāk pelnīti. Top arī kādi jauni darbi. Vai varētu tā īsumā pastāstīt, nu, kas jau ir tapis, bet varbūt vēl nav izdots, un kas vēl top?
tikko pavisam nesen ir pabeigts Vilcena stāsta turpinājums, un Bārbala ar viņu pat labam iepazīstas. Lūk, tas ir pats tāds pēdējais svaigākais, un, protams, es nesēžu rokas klēpī salikusi, turpinu rakstīt, un turpinu rakstīt fantāzijas žanrā. Laura, tu? Šobrīd gatavi jau ir divi darbiņi. Pilnīgi atšķirīgi. Vienā es mēģinu iekāpt šausmu žanrā, savukārt ar otru velku uz humoristisko fantāziju un iedvesmu smēlos no ķeltu mitoloģijas. Un trešdien sāku rakstīt atkal jaunu darbu, šoreiz par ciklinētiešu invāziju. Labdien visapkārt! Ah, prieks jūs visus redzēt! Labdien, cienījumās dāmas un daži godājumie kungi! Priecājos, ka jūs esat atnākuši tieši šajā te sektorā, te, kur valda detektīvs. Un šīs dienas mūsu sarunas tēma arī ir detektīvu romāns. Kāpēc es to daru? Tāpēc, ka es visu mūžu esmu lasījusi šo literatūru. Un man vienmēr ir, nu, man vienmēr ir licies aktīvs, kādi viņi gudri tie rakstiet, kā viņi to visu prot, un kā tas viņiem izdodas. Un tad es iepazinos ar Aleksandru Mariņinu, kura tad, kad sāk Tapals izdot viņas grāmatas, tad bija liela reklāmas kampaņa, kurā es piedalījos arī. Un uz viņu arī es skatījos, domāju, nu redz, kā viņa prot, bet Krievijā parādījos arvien vairāk un vairāk šīs sievietes romāna rakstnieces, un tad man likās, ja viņas var, varbūt, ka es arī varu. Bet ko es gribu pateikt, kāpēc sievietes? Neaizmirsti, mēs esam sievietes, bet mēs visas trīs esam žurnālisti. Paldies, Paldies. Paldies. Pirmkārt, labdien, labrīt. Teksts ir rakstīts tā. Sākam Latvijas televīzijas raidījumu dzīvītes stundu. Raidījums dzīvīte ir ilga pieredze. Mainās, attīstās, tāpēc pastāv. Skatieties mūs no otrdienas līdz piekdienai 16.40 ar atkārtojumu nākamajā rītā, tagad 9.50. Esam jaunā studijā, pamatprogramma ģimenei. Paldies! Seši laikam ir labs skaitlis, jo sešus gadus mēs esam salaulāti kopā ar apgādes zvaigznes ABC un dzīvīti, un reiz nedēļā mēs kopā ar Viju spītīgi stāstam par jaunajām grāmatām, un nemaz nebaidāmies to atzīt visiem šeit Ķīpsalā, jā, un mēs to darīsim ilgi vēl. Man prieks, ka jūs esat atnākuši šodien, un tas ir īpašs arī pasākums mums, un šī ir tiešraide, ticiet man. Tiešā tiešraide, tas ir vairāk nekā tiešraide, tādēļ smaidiet, jo jūs visu laiku filmē.